Tagad parunāsim par enerģētiku, konkrēti par kodolu enerģētiku. Galu galā mēs pavisam ļoti labi atceramies pavisam nesen notikušo Fukušīmas atomkrīzi, kas nu, tādā karstā fāzē varbūt ir beigusies, taču tās sekas likvidētas nav un Japānā un tuvākajā reģionā visticamāk arī šīs sekas vēl jutīs diezgan ilgi. Un galu galā arī šodien Vienē notiek starptautiskās atomenerģētikas aģentūras kārtējā sēde un kārtējā tikšanās augstākajā līmenī, un tur tika lemts par to, kā vispār izturēties pret kodola enerģētiku un tās drošību nākotnē. Īsāk sakot, tēma ir ļoti aktuāla ne tikai šim, bet arī nākamajiem gadiem. Nu, lūk, piemēram, Austrija ir viena no 13 Eiropas Savienības valstīm, kurās nav neviena kodolreaktora. Visapkārt, viņi gan izmanto kodola enerģiju tikai ne savu, bet apkārt Austrijā ir vēl 3 duči kodolreaktori citās valstīs. Un tomēr teikt, ka Austrijā nav neviena kodolreaktora, ir pārāk aplami. Ir Vācijā, Austrijā kāds kodolreaktors. Pavisam 100% droši, jo tas nekad tā arī nav sācis darboties. Taču interesi par to ir pietiekami liela arī mūsu filmēšanas grupai, kas nuli ir atgriezusies no Austrijas un arī apmeklē šo kodola reaktoru. Mēs esam dzirdējuši par spoku pilsētām, taču Austrijā netālu no Vīnes ir vēl kas neparastāks – spocīgs atomreaktors. Vienīgais Austrijas atomreaktors, kurš tā arī nekad nav sācis darboties, simbolizē ļoti neparastu neveiksmu sēriju Austrijas vēsturē. Te nav milzu žogu un drošības sistēmu, tikai mazi vārtiņās, kuriem ieeja Cventendorfas atomstācijā. Mūs pavada suņuks, kurš pēc smaga kritiena bērnībā reaktora telpās kāju nesper. Lai gan celtu pēc tādiem pašiem principiem kā bēdīgi slavenā Fukušima Japānā, šī atomstacija ir drošākā pasaulē. 70. Gadu tērpi un radiācijas pārbaudes punkti ir tikai dekorācijas, lai gan pavisam īstas. Kodola degvielas te nekad nav bijis un nebūs arī. 500 miljonus eiro vērto atomstaciju pabeidz būvēt 1976. Gadā. Pilnīgi gatava ēka ar visām tehnoloģijām, iekārtām un 200 cilvēku īpaši apmācītu personālu gaidīja, kad tiks nospiesta sarkanā poga un sāks darboties reaktora turbīnas. 4 gadu laikā kopš atomstaciju cēla, Austrijas sabiedrībā bija radusies zināma opozīcija atomenerģijai. Toreizējais Austrijas kanclers Bruno Kreisky ierosināja referendumu, piebildams, ka atkāpsies no amata, ja Austrija nedos zaļo gaismu atomenerģijai. Tā sākās pavisam cita spēle, ko no bērnības labi atceras reaktoru pašreizējo īpašnieku energokompānijas EVN pārstāvis. In my family, my parents... Manā ģimenē vecāka kā ļoti atvērta cilvēka neiebild arī pret jaunām tehnoloģijām un ņemot vērā, ka tobrīd pasaulē vēl nebija arī negatīvas pieredzes arī ar atomenerģiju. Viņi būtu balsojuši par Cventendorfu, taču kanclers Bruno Kreiskis pateica, ka atkāpsies, ja tauta nenobalsos par atomenerģiju. Maniem vecākiem kanclers nepatīk, un līdz ar to balsojot pret kancleru, viņi nobalsoja arī pret atomenerģiju. Savukārt mans diezgan kreis noskaņotais un ekoloģisko dzīvesveidu atbalstošais tēvots, kurš vairāk kārt bija protestējis pret Cventendorfas celšanu, beigās nobalsoja par atomenerģiju, jo viņam patika kanclers. Pat tagad viņam vēl par to nērti runāt. Ar 50,7% austrieši pateica nē atomreaktoram. Ironiskākais, kanclers tā arī neatkāpās un palika amatā vēl daudzus gadus. Cventendorfa tika iekonservēta, jebkurā brīdī gatava uzsākt darbu. Tika iztērēti vēl 500 miljoni. Ja arī pastāvēja kaut neliela cerība, ka reaktoru kādā izdevīgā brīdī tomēr varētu iedarbināt, visam punktu pielika Černobiļa. Un sākās cits stāsts, nemazāk interesants. Austriešiem bija jānolem, ko darīt ar monstru, kurš šķēla nevis atomus, bet cilvēkus. Very interesting place. Šī ir ļoti interesanta vieta divi iemeslu dēļ. Tā ir nogājis greizi, jeb kas, kas tika plānots. Un vēl šī vieta vienmēr ir pievilkusi jocīgas idejas un jocīgas cilvēkus. Piemēram, Hollywooda te plāno izņemt filmu Atkūsnes ar manu mīļāko aktieru Dolfu Lundgrenu galvenajā lomā. Viss jau bija gatavs filmēšanai, Lundgrens jau bija ceļā no Vīnes uz Cventendorfu, bet bankrotēja Austrijas filmu kompānija un viss tika vilkts garumā, līdz Hollywooda pateica nē. Vēl viens interesants projekts, kur autors ir slavenais austriešu mākslinieks Gunārs Vasers paredzēja šeit izveidot pasaules neveiksmīgāko tehnoloģiju muzeju. Nu, bet kā jau jūs varat iedomāties, īpašnieki ar to nebija viena. Austriešu idejas lidoja nebeidzamos augstumos. Dažiem likās, ka atomreaktors ir piemērots mirušu cilvēku iekonservēšanai un vēl citām nodarbēm. Līdz pirms 6 gadiem to nopirka reģiona lielākā energokompānija EVN. Runā, ka par 2,5 miljoniem eiro.
Lai cik ironiski neskanētu, tagad te mācās atominženieri no visām Vācijas malām. Pērn septembrī te uzņēma Hollywoodas filmu, nav liektas ekskursijas, kas kopš Fukušimas notikumiem ir īpaši populārs. Kā nekā, te var ielīst pat reaktoru iekšienē. It's a perfect place. Šī ir perfekta vieta, kur trenēties vācu inženieriem, jo darbojošās atomstacijās nav iespējams ieiet pašā reaktorā. Vienmēr ir pārāk augsts radiācijas līmenis un neizturama temperatūra. Diezgan simboliski, bet jau vairākus gadus atomstacija pārvērsta par saules enerģijas staciju. Lai gan pāris simti mājsaimniecību, ko ar elektrību nodrošina saules stacija, šķiet nieks salīdzinājumā ar 1,8 miljoniem mājsaimniecību, ja 1/10 iedzīvotāju, ko paredzē nodrošināt atomreaktors. Pavisam drīz plānots te izbūvēt arī biomasas staciju. Un kas zina, varbūt tieši tāda nākotne gaida vēl daudzas citas atomstacijas un no Cventendorfas atkal varēs ko mācīties.